Ak, kungs, Jēzu Kristu, es uzticu savu lūkšanu. Tavai vissvētākajai sirdī, palūkojies uz mani un dari to. Ko saka tava sirds? Lai izlemj tava svētā sirds. Es ceru uz viņu, es uzticos viņai un atdodu sevi viņas žēlastībai. Kungs, Jēzu, tu nepievilci manas cerības! Svētā Jēzus sirds, es ceru uz tevi! Svētā Jēzus sirds, es ticu, ka tu mīli mani! Svētā Jēzus sirds, lai nāk tava valstība! Strāvas debesīs. Divas strāvas debesīs. Kas ir? Kur tu guli? Kur tu guli? Tā es tev prasu! Kur tu guli? Tu esi kabara! Gribēsi paēst, pakustēsies. Nu tik jūs levī pie manis! Tāds kāds vēl vajadzēt, kas tev tagad ir ko ēst, es nāc ādus jau... Paskaties. Kā kā nav?
kā no debesīm nolaidos. Kas jums te kaut kāds... Puikas līks, es parādos pēkšņi kā zibens šautra un atgriežu viņu pie dzīvajiem. Kā tu tur kaut kāds tā vakars? Šī ir mana diena. Paldies! Man mājās pat nav uz ko skalījā aizdedzināt, tev ir piecas sas... Redz, Dievu. Nāc iekšā. O! O! Zivētē! Nāc pie manis. Ko tu viņi izdarēji? Nāc pie manis. Varbūt uzdzied, puisītim, kādu dziesmiņu? Dziesmiņu! Ka? Uzdzied! Row, row, row your boat gently down the street! Merrily, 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 life is but a dream! Lītī no rīta vakarā, un dieviņš nesa ūdentiņu, lai tā dzīvos podri. Zvaigznīte debesīs nolaidās un atdzīvojās puisī. Nocu! Sērģo! Kāpēc? Kā? Sērģo, ko tu dari ar viņu? Kas ir? Nāc pie mēs. Nu, kus. Nāc pie mani, zemītenīt! Nāc pie mani! Jā, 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 es aiziešu pēc tējas, jūs tikmēr atpūšaties! Vai Sergio! Sergio! Mani! Vai štara! Mierā, Katrīnā! Nebāzies visu! Es to būtu! Ko es tev? Es tikai vajag sēt! Nu, būs... Izvērģu! Varbūt mūs tikai, es nezinu.